Šobrīd valdības veidošanas procesu lūksim komentēt Rīgas Stradiņu universitātes profesorei politoloģijai Ilgai Kreitusei. Labrīt! Labrīt! Jā, gribam jautāt. Zaļo un Zemnieku savienība, kā tikko jau arī pieminējām, piekritusi atteikties no vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas. Jūsuprāt, kāpēc? Vai Zaļo un Zemnieku savienība nobijās, ka varētu atstāt ārpus koalīcijas, vai tomēr tur pamatā varētu būt kāda aizkulišu vienošanās? Nē, nu redziet, pirmais, ko es gribētu teikt, mums atkal parādās valdības veidošanās sarkanās līnijas. Tas ir tāds saudabīgs process, kas liecina, ka nekas labs nenotiek. Jo mēs atceramies sarkanās līnijas pēc 11. Saeimas vēlēšanām un viss, kas notika pēc tam. Skatoties uz EZS, es esmu mazliet pārsteigta par to, ka viņi tik vienkārši piekāpās un atteicās no ministrijas, jo parlamentārais sekretārs tas neko nenozīmē, bet, manuprāt, tas liecina par to, ka paša uz EZS vidū vairs nav vienotības un nav stingras iespējas uzstāties kā vienotām abām partijām un ka notiek iekšējās diskusijas starp Zaļo partiju un Zemniekiem. Un atceramies to, ka Zaļajiem ļoti lielu līdzekļus ieguldīs vēlēšanās ir tieši Biļeviča kungs ar savu sponsorējumu, un es domāju, ka tiek spiests arī, kad viņam ir nepieciešams kāds postens. Un vēl viena lieta, Zaļajiem Zemniekiem nav viennozīmīgi līderi, ko viņi varētu izvirzīt pa premjeru kandidāti, ja gadījumā viņi nonāk šīs spēka pozīcijās. Vai jūs pieļaujat iespēju, ka Zaļzemnieki varētu atdalīties šīs partiju veidojošās partijas sadalīties? Nē, es nedomāju, ka sadalīties, bet vienkārši tas parāda to, ka partiju var šantažēt daļai šādā veidā, jo saudabīgs process, kas pašlaik notiek, kas ir arī pārsteidzoši vietā, ir viena no retajām reizēm Latvijas vēsturē, kad draudus varētu teikt vai partijai prasības izvirza nevis premjera kandidāts, bet citas partijas priekšsēdētāja. Un arī tas Zemniekos neizraisa nekādas pārdomas, ka nevis Straujums kundze izvirza viņiem ultimātu, bet Āboliņas kundze, kas pati neveido valdību un, cik es saprotu, šobrīd ne uz vienu posteni valdībā nepretendē. Ja Zemnieki tā pieņem visu to, tas tikai rāda, ka nav iekšējā spēka un pārliecības, bet tas jau nenozīmē, ka partijas uzreiz dalīsies un ka notiksies kādas šķelšanās. Es domāju, ka šeit atspēlējās tās faktors, ka Lemberga kungs ir izvirzījis pa premjera kandidātu, zinot, ka viņš nevar būt premjera kandidāts, un tas ir šīnī brīdī tas partijai atspēlējās. Kur no partijām šobrīd ir izdevīgākajā pozīcijā, vai to iespējams tā novērtēt? Es domāju, ka visizdevīgākā pozīcijā šobrīd ir Nacionāla apvienība, jo viņi ir tie, kas tagad saka to. Es domāju, ka tas ir daļai tāpēc, ka arī vienotība ir panākusi savu izlīdzvirojumu ar Nacionālo apvienību. Viņi dabū to, ko viņi ir gribējuši, jā, jo viņi ir tie, kas tagad saka jā vai nē, un ja vēl viņi iegūs Saeimas priekšsēdētāju, tad es domāju, ka Nacionāla apvienība šī valdošajā koalīcijā ir visapmierinātākā un izgandarītākā par to, ko viņi būs iegūši. Vai varam sagaidīt kādus pavērsienus šajās valdības veidošanas sarunās? Iepriekš izskanēja, ka vienotība tiksies ar tā dēvētajām jaunajām partijām no sirds Latvijai un Latvijas reģiona apvienībai. Vai vēl var notikt kādas izmaiņas un, piemēram, šīs partijas nonāk koalīcijā? Es domāju, ka tas varbūt arī bija viens no tiem argumentiem, ar ko Āboliņas kundze gāja kā ar ultimātu pret zemsaviešiem, sakot, kā runās. Lai gan man ļoti grūti iedomāties vienā valdībā Āboliņas kundze un Sudrabs kundze, jo abas šīs politiķas savstarpēji tomēr tīri subjektīvi ļoti vāji spēja sadarboties un viņu uzskati par darbības formām ļoti dažādi. Bet šī gadījumā es domāju, ka abas šīs te, nu, varētu teikt, mazāk pārstāvētās partijas parlamentā tiek izmantotas kā savu veidu šantāžas objekts ar to piedraudējumu un apzinoties arī to, ka reģionāla apvienība ir savu veidu konkurenta Zemnieku savienībai, tuvojās pašvaldību vēlēšanas, jādomā par to, kā startēs pašvaldību vēlēšanās. Tā kā šeit šoreiz jāsaka vairāk, ka Bondora kungs un Sudrabs kundze ir tādi, nu, spēļu kauliņi, ar kuriem pašlaik draud viens vai otrs, kurš varētu atrast kopēju valodu un tad teikt tā, un tagad mēs tevi izmetīsim ārā. Bet tas nenotiek tik vienkārši, bet arī partijām ir jādomā par to, ka tāda situācija var veidoties. Un vēl Augusts Brigmans tomēr ir izteicies, ka viņu vēlme vadīt varam nekur nav pazudusi, un pēc laika mēs viņu pārstrāvī ministrijas vadībā atkal redzēšot. Vai tas var liecināt par to, ka jau šobrīd iespējams ir kaut kādas vienošanās par to, ka pēc Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības padomē būs, piemēram, jauns premjers un arī jauni ministri?
Nu, skatoties, kā pašlaik notiek valdības veidošana, tad man šķiet, ja nav Solvits Āboltiņas stingrā roka, kas vada premjerministri, kura šobrīd ir potenciāli nominēta, ka tāda varētu būt, tad izskatās, ka valdība šī nav izveidot ilgstošam laikam un ka vispārībā šobrīd arī šie kompromisi vairāk tiek, tēmēti uz to un mērķēt uz to, lai tā valdība izveidojās, lai viņi paspēja kaut viens otram acīs paskatīties, pirms sākās prezidentūra, jo savādāk Latvija nonāk ļoti nepatīkamā starptautiskā situācijā. Bet to, ka miera nebūs šī koalīcijā un ka miera nebūs starp ministriem un kad būs tikai labs darbs tautas labā, to mēs nevaram sagaidīt, jo mēs redzam, ja valdība veido caur šantāžu, ja valdība veido caur ultimātiem, tad jūs saprotiet, ka šie cilvēki nav laba prāta darītāji un laba prāta apvienotāji, tad iznāk tā, ka mēs turamies kopā līdz tam brīdim, kamēr mēs atrodam citu veidu, kā šantažēt to otru, kas mums šeit ir piespiedu šādā veidā strādāt. Paldies!